Pēc Latvijas televīzijas rīcībā esošas informācijas ģenerālprokuratūra izteikusi brīdinājumu partijai Latvijas Krievu Savienība. Tas nozīmē, ka šis politiskais spēks nonācis soļa attālumā no tā, lai tiesa varētu lemt par partijas darbības izbeigšanu. Turpina Ģirts Zvirbulis. Latvijas Krievu Savienības birojas rūpniecības ielā lielākoties ir tukš un klus. Arī nekādus masu protestus partija pēdējā laikā īsti vairs nerīko. Taču tas tiek kompensēts ar prokremlisku vēstījumu aktīvu izplatīšanu sociālajos tīklos, Krievijas propagandas kanālos, kā arī Eiropas Savienības piedāvātajos resursos. Lūk, piemēram, šajā video, kas uzņemts Eiropas parlamentā pagājušā gada 22. Februārī, tikai divas dienas pirms Krievijas iebrukuma Ukrainā, Tatjana Ždanoka un Jurijs Sokolovskis žēlojas, ka Eiropa nevēlas atzīt Doņeckas un Luhanskas tā sauktās tautas republikas un apsveic Krievijas lēmumu atzīt šo teritoriju neatkarību. Šodien 2022. gada 22. februārī tika pieņemti lēmumi par Doņeckas un Luhanskas neatkarīgo tautu, neatkarīgo republiku statusu. Es viņus ar to apsveicu. Kremļa propagandas vēstījumi, starptautisko tiesību pārkāpumu attaisnošana, dezinformācija un citi pārkāpumi konstatēti arī citos Latvijas Krievu Savienības video. Tādēļ pagājušā gada martā Valsts drošības dienests partijai jau izteica vienu brīdinājumu. Taču situācija nemainījās. Nāk klāt pat jauni vēstījumi, piemēram, centieni noskaņot Latvijas iedzīvotājus pret palīdzēšanu Ukrainai. Rietumu palīdzība pielīp pie Kīvas rausēja rokā. Uz Ukrainas iedzīvotāju rēķini viņi sarausuši veselu bagātību. Par konstatētajiem pārkāpumiem Krievu Savienības darbībā Valsts drošības dienests pagājušā gada decembrī informēja ģenerālprokuratūru, kas izteikusi partijai brīdinājumu. Ievērojot to, ka šādas darbības var apdraudēt valsts un sabiedrības drošību, tad šā gada 24. Februārī partijai tika nosūtīts prokurora brīdinājums. Un partijai tika arī uzdots novērst, proti dzēst brīdinājumā norādītās informācijas izplatīšanu sociālajos tīklos un arī Latvijas Krievu Savienības tīmekļa vietnē. Krievu Savienības priekšsēdētājs Miroslavs Mitrofānovs apstiprina, šāds brīdinājums saņemts un partija to esot ņēmusi vērā. Vispār mums bija vairāk nekā 1200 publikāciju tikai šajā tīklā, vienā gada laikā. Bet jautājumi skār tikai 7 publikācijas. Un visas 7 publikācijas ir jau dzēstas. No interneta un atrast tos nav iespējams. Ja gada laikā pēc brīdinājuma saņemšanas tiks pieļauti jauni pārkāpumi, tad saskaņā ar politisko partiju likumu tiesa varēs lemt par partijas slēgšanu. Pagājušā gada rudenī jau vēstījām, ka Saeimā iesniegta vairāk nekā 10 000 cilvēku parakstīta iniciatīva par Krievu Savienības slēgšanu. Toreiz aptaujātie deputāti solīja neļaut tai noklust. Iniciatīva tika nodota Nacionālās drošības komisijai, kuru vada Nacionālās apvienības pārstāvis Jānis Dombrava, bet tālāka virzība pagaidām nav manīta. Šobrīd es redzu, ka iestādes dara savu darbu. Es domāju, ka nekādas politiskas iejaukšanās noteikti nevajadzētu veidot. Process notiek un es domāju, ka tas arī kādā pietiekam tuvā brīdī var rezultēties ar šīs organizācijas slēgšanu. Kā noprotams, politiķi apzināti norobežojas no šīs lietas, ļaujot strādāt drošības iestādēm un tiesai, lai Krievu Savienības slēgšanas gadījumā partijai nebūtu pamata to pārsūdzēt ar apgalvojumu, ka notikušais ir politiska izrēķināšanās. Ģirts Zvirbulis, Mārs Jurgensons, Latvijas televīzija.